Šodien runa būs par tām darbības sfērām, kuras ir ļoti sarežģīti monetizēt. Šodien es, Ivars Vallers un Fēliks man klēpī, mēs pastāstīsim tieši par šiem uzņēmumiem. Tātad viens no sarežģītākajiem uzņēmumiem, ko ir monetizēt, ir celtniecības uzņēmumi, jo tur ir ļoti lieli čeki, lielas, dārgas lietas, teiksim, ļoti sarežģītas birokrātiskās lietas un tā tālāk. Un patiešām ar viņiem ir diezgan grūti strādāt. Tātad lielās internetu platformas, ja jūs ar viņām gribat strādāt un sadarboties, ir ļoti jāskatās līdzi, jo tur ir šī klienta privātums un daudz šīs lietas, kuros likumdošanā jūs pievienot produktu, nedrīkst uzmākties ar liekām reklāmām, sūtījumus un tā joprojām. Tā kā šeit arī diezgan sarežģīti un, ir ko pastrādāt, lai tur varētu. Ko es gribētu uzsvērt, ļoti dārgus produktus, tāpēc, kad šeit ir ļoti ierobežots šo klientu skaits, ja tirgojot briljants pa miljonu, būs grūti atrast klients un monetizēt, kā to varētu darīt. Specifiski uzņēmumi tiem, kuriem ir ļoti reti produkti, tādi ļoti specifiski rūpniecisks vai lietas, kas ir vajadzīgs dažiem 10 uzņēmumiem tikai pasaulē. Arī sarežģīti diezgan finanšu iestādes, bankas, vērtspapīra akcijas un tādas lietas, jo tur ir lieli uzņēmumi, kuriem ir daudz, teiksim, šīs birokrātiskās lietas, saskaņošanas, ko var, ko nevar. Es saskāries diezgan sarežģīti. Protams, lielie koncerti. Lielais koncernos vispār ir gandrīz nereāli monetizatoram strādāt, tāpēc, kad viņa birokrātija ir neizsmeļami sarežģīta, tā es gribētu teikt. Un šodienas jautājums ir, ierakstiet komentāros, vai vēlies, lai tavā uzņēmuma monetizators atrod iekšējos resursus un tos monetizē. Tātad raksti mums ar Fēliks, un mēs noteikti atkal kādu uzņēmumu izvēlēsim un iedosim publiski visiem, lai zinām kādu labu padomu. Un atceries, monetizators ir eksperts, kas atrod uzņēmumu iekšējos resursus un pārvērš reālā naudā, tā palielinot uzņēmumu peļņu un netērējot naudu reklāmai.